Re! Viss ēters ir te! Pirmā diena Venecijas Bienāles 59. starptautiskajā mākslas izstādē ir žurnālistu un mākslas ekspertu ziņkārības brīdis. Arī mēs vēlamies ieraudzīt, kā 80 valstu kontekstā izskatās Latvijas ekspozīcija – tirgot ūdeni upes malā. Autoris – mākslinieka duets Skuja Brādene, Inguna Skuja un Melisa Breidene. Grandios! Ļoti liels, superīgi! Emocijas bija ļoti spēcīgas, jo visa telpa bija tā kā pārgāsta ar mūsu darbiem. Un tiešām atgādināja mūsu māju, un mūsu mājā viņa arī tik daudz, bet nekad nevienā vietā tik daudz. Bija vau. Šo ekspozīciju redzēs pilnīgi visi, jo mēs esam ļoti centrālā vietā, ļoti labā vietā, tieši uzreiz aiz galvenās izstādes. Un kopā ar šo, ka mēs esam uzķēruši to laikmeta garu, es domāju, šis paviljons tiešām izskanēs. Un kā jau mēs redzam tagad, cilvēki uzkavējās ilgi. Cilvēki fotografē darbus un cilvēki daudz runājās māksliniekiem un prasa, tā kā tā interese ir milzīga, ir tiešām tāds pacēlums un tāds satraukums. Skuja Brādene veidotajos darbos apvienojas dekoratīvisms, literārisma un politiskie elementi. Viņas lieto materiālu, kas vēsturiski asociējas ar absolūtu izsmalcinātību. Tas ir porcelāns. Un tapusi vērienīga porcelāna darbu instalācija. Un šeit ir daudzi darbi jau no iepriekšējiem gadiem. Vecākais darbs ir tapis kaut 20 gadus atpakaļ, bet lielākā daļa darbu ir radīta šo divu pusotra gada laikā. Nu, mākslinieces ir ieguldījušas milzīgu darbu. Lielākais darbs būs gulta, kas sastāv no 35 lieliem porcelāna gabaliem. Darbi no plaknes, jau kā atsevišķi objekti, ir izkaisīti pa visu ekspozīciju. Un katram ir savs stāsts. Un tagad tajā gultā mēs tam ielikušas visu savu tā kā emocijas tajā brīdī, kad mēs viņu taisījām. Un domājot par ūdeni, tas ūdens tā kā mūs visus apvieno, mēs viņā esam iekšā. Ja tas cunami, tā dzīves, tas trauksme ir liela. Tur bija zemenes un no labiņas. Zemenes, dārs, un, ūdens. Un tad, kas ir zemē iekšā hetepi? Maskas, tur ir lāčplēses, tur ir arī mūsu maskas. Madernieka vāze. Uz zem gultas apakšā ir saga. Ekspozīcijas nosaukums pārdot ūdeni upes malā nāk no budisma literatūras. Mākslinieču duets Skuja Brādene pašas iet budisma mācības ceļa. Un pasaulē ar mākslas darbiem spēj uzrādīt svarīgāko. Un arī sociāli un politiski nozīmīgāko. Latvijas ekspozīcija līdz pat novembra beigām būs apskatām Venēcijā, Arsenālā. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija no Venēcijas.